Jau gadu desmitiem Kastaņolā atrodas Raiņa un Aspazijas muzejs. Līdz šim Lugāno pašvaldība laipni atvēlēja telpas, taču jaunā Lugāno pašvaldība, kuras pārziņā ir pilsētas arhīva ēkas uzturēšana, visas telpas vēlas izmantot tikai savām vajadzībām. Lai apspriestu muzeja nākotni, uz Lugāno devās kultūras ministre Agnese Logina, kur tikās ar Lugāno vicemēru un kultūras departamenta direktoru. Diemžēl uzreiz tika pateikts, ka muzejs līdzinējā vietā nepaliks, taču Lugāno pašvaldība ir atvērta jaunām idejām. Tāpēc puses ir ieinteresētas nodrošināt, ka Raiņa un Aspazijas stāsts Lugāno turpinās. Jautājums, protams, ir par formu un par jaunajiem stāstniecības veidiem, kā mēs šo stāstu turpinām. Līgums par telpām beidzas nākamā gada maijā, tad arī Raiņa un Aspazijas muzejs slēgs durvis. Visticamāk, ekspozīcija pēc tam būs pieejama tikai tiešsaistē. Es esmu arī ļoti interesēta, ka Raiņa un Aspazijas fiziskā klātbūtne Lugāno paliek. Protams, joprojām ir piemineklis, bet mēs, protams, vēlamies nodrošināt, ka ir vēl kaut kas. Vai tas, piemēram, ir kāds stūris, pārveidojot ekspozīciju, kur tiešām tas paliek, vai tās ir kaut kādas planšetes pilsētvidē par Raiņu un Aspaziju, vai tas ir kaut kas cits, tas ir tālāk saruna jautājums. Par Raiņu un Aspazijas muzeja ekspozīcijas slēgšanu īpaši satraukušies latvieši Šveicē un ļoti cer, ka varbūt vēl izdosies ko mainīt. Muzejs nav tikai Raiņa un Aspazijas piemiņas vieta un viņu biogrāfijas pārstāsts. Man šķiet, ka šis muzejs ir daudz kas vairāk un ka tas ir svarīgāks Latvijai, nevis tikai dažiem trimdas latviešiem. Jo man tā sāpe būtu vislielākā par to, ka mēs zaudējam tādu iespēju, ka šobrīd Čīnā un Šveicē ir ikdiena atvērta vieta, kur ik viens šveicietis var ieiet un latviešu, angļu valodā, itāļu valodā izlasīt, kas ir Latvija, kādas ir bijušas Latvijas attiecības ar Šveici, kādas tās ir tagad, uzzināt par vēsturi, uzzināt par mūsu dižgariem, ja tas viņus interesē, bet ja nē, tad tā ir vieta, kur ir Latvija. Šveicē, tas nav tikai Rainis un Aspazija. Raiņa un Aspazijas muzeju pašreizējās telpās vēl var paspēt apmeklēt līdz nākamā gada maijam. Ieeja ir par brīvu. Latvieši.com sadarbībā ar diasporas reportieriem visā pasaulē.